Es satiku kādu ganu, arī viņš ar aitām nodarbojas. Es jautāju, vai tā ir patiesība, ka vilks, kurš atrodas kopā ar savu arī visu svītu, ar pārējiem visiem vilkiem, kaut kur tur pie meža malas, kaut kur tur tālumā aitiņas ganās, un viens vilks skrien klāt pie tā ganāmpulka, ja kāda aitiņa ir mazlietiņa malā, viņš viņu saķer un groza viņu ap savu galvu, groza, un pēc tam viņš viņu nomet. Un tā kā aitām ir ļoti tāda slikta redze, tāda blāva, tad viņš tā kā lēnītēm sāk doties uz meža pusi, kur ir citi vilki. Un tādā veidā aitiņa ir dezorientēta, un viņa lēnītēm redz, ka tur silvēts kāds kustās, viņa liekas, ka pārējās aitas ir sākuši iet, tad viņa arī dodās un tādā veidā ir saplosīta no, kā mēs Bībelē lasām, ka tie ir tie vilki aitas ādā. Ja? Tātad tie cilvēki, kuriem nav svarīgs ganāmais pulks, bet visiem viltus praviešiem, viltus mācītājiem ir svarīgi, kas man no tā, kāds labums man. Tie ir egoistiski mērķi, tāpēc uzreiz var redzēt tos cilvēkus, kuri ir ar pievilšanas garu, tie cilvēki, viņi meklē nevis to, kas Kristum, bet to, kas viņiem pašiem ir par labu. Tāpēc viņiem ir ļoti virspusēja mācība, viņiem ir arī dzīve, kura neatbilst evaņģēlijam, viņu augļi parāda to. Tāpēc mēs par šo arī šodien runāsim, pieskarsimies šīm lietām, mēs runājam atkal par pravietošanu. Tam ir kaut kā īpaši iedalīta daļa gan vecajā derībā, gan jaunajā derībā. Tāpēc arī šodien gribētos, lai mēs varētu apskatīt šo tēmu. Ļoti labi, ja jūs varētu arī izlasīt Džona Bivera grāmatu, atrast, ja? Takli gavarīt gaspoķi, krievu valodā, viņa latvijas laika nav vēl iztulkot. Ja? Ja? Tā klīga var iet gaspoķi, vai tā saka tas kungs, ja, ar jautājumu zīmi. Ja, ļoti laba grāmata, un viņa nes ļoti daudz pamācošu piemēru. Džonam Biveram tiešām ir dot dāvanu mācīt un rakstīt grāmatas, un viņas ir ar daudziem piemēriem ļoti vienkārši un ļoti skaidri. Tā kā tas ir ļoti svarīgi šodien mums zināt, un mēs paskatīsimies, kāpēc tas ir tik svarīgi, ko saka Bībele par praviešiem un par viltus praviešiem. Ļoti svarīgi, lai mūsu dzīve vienmēr ir pa Kristus pēdām. Ko nozīmē pa Kristus pēdām? Tas nozīmē, ka viņš iet pa priekšu. Tāpat arī Dāvids teica, ka es vienmēr redzēju Dievu savu kungu savā priekšā. Ja, jo viņš ir man pa labo roku, lai es nešaubītos. Ja, tad viņam nāca grūti brīži, bet viņš nedomāja to. Varbūt es neesmu vispār no Dieva iecels par ķēniņu. Ja, viņam bija trīs reizes, viņš bija svaidīts. Dāvis trīs reizes, un tad Hebrona atrodas, viņš noprata, ka tas kungs viņu ir apstiprinājis. Saprot, pienāk tāds brīdis, vau, bet es esmu svaidīts. Dievs man ir devis svaidījumu, mēs esam Dievu aicinājumā. Un tas tā kā atnāk tāda apziņa. Ziniet, reiz kāds teica tā, ka garākais ceļš nav no zemes tur līdz saulei. Ir turpat ātrāk līdz turienē nekā bieži vien no mūsu prāta, ko mēs zinām, līdz mūsu sirdī. Tad pienāk kaut kāds brīdis un tāda hop, atklāsuma atnāk. Ja? Tāpēc ļoti svarīgi, lai mums ir tāda vienmēr atziņa no tā kunga, Dievs dārgais, kur man ir jābūt, kas man ir jādara. Un es tāpēc arī par draudz uzvaru lūdzu, Dievs palīdz, lai katrs ir savā vietā, jo miesa, tā ne tikai, jā, mēs sakam, ka tā nav organizācija, draudze nav organizācija, bet tas ir organisms. Bet ja mēs sakam, ka tas ir organisms, tad organismā katram ir sava funkcija un lieka neviena nav. Un katrs darbojas pēc tām spējām, kas katram no viņas daļām ir dots. Ja? Tad miesā ir dažādas funkcijas un ir dažādas sistēmas. Tāpēc nav slikti, ja arī draudzē ir virzība, nav haoss. Tātad visi, katrai savai sistēmai, tur viss ir sistemizēts. Ja? Tātad ļoti labi, ja mēs tā kā ejam uz priekšu, zinām, uz kuriem mēs ejam, kāds mērķis tam visam ir. Katram ir savs mērķis un katram ir savs uzdevums. Tāpēc arī mēs esam aicināti uz to, Dievs palīdz man ieņemt savu vietu, neaizņemt citu vietu un darboties tavā garā un darboties tavā spēkā. Kā tu to vēlēsi, tas ir teikts arī par gara dāvanām, kuras ir dotas Kristus miesai un lai Dievs arī tevi svētī, šī tēma nav priekš tikai zināšana, šī tēma ir izaicinājums tev, lai tu sāc par to lūgt. Vienmēr Jēzus mācīja un praktizēja.
Mācekļi mācīja un teica, ka tas ir praktisks vārds, kurš ir jāpielieto. Tāpēc vienmēr tā kā ticība uzbudinās, tā kā paceļās, un tad pēc šīs te ticības sludināšanas arī notiek tālāk darbība. Ja? Jo, ja mēs saņemam vārdu, viņš vienmēr ir dzīvs un viņš vienmēr ir spēcīgs, lai tas varētu izmainīt mūsu dzīvi, izmainīt mūsu efektivitāti. Ja? Jo visi dodas priekš efektivitātes, nepriekš šou, nepriekš cilvēka pacelšanas. Ja? Dievs paceļ savā laikā, Bībelē teikts, ja? Bet viss tas ir priekš viņa slavas, lai viņš būtu pagodināts. Amen. Pagājušajā reizi mēs runājām ja, par vispār kāda efektivitāte ir pravietiskai dāvanai. Un 14. Nodaļā 1. Korintiešu 3. Pāntā tur ir tas nozīmīgums, ka pravietošana ir celšanai, pamudināšanai un iepriecināšanai. Un mēs runājam par to, kā Dieva gars, kad runā uz cilvēka dzīvi, kā viņš to visu izdara, ka cilvēks ceļās, tāda ticība ceļās, kā viņam ir pavadināšana uz kalpošanu, tad lai viņš dara soļus un iet kalpošanā, un kā viņš arī spēja cilvēku iepriecināt. Jā? Iepriecināt par to, ko Dievs ir apsolījis, ko viņš viņam vēlas dot. Jā? Tāpēc arī šodien mēs skatīsimies tātad vēl tātad prieš kam, dot ir pravietiskā dāvana, ja, un tās ir tādas piecas tādas galvenās funkcijas. Pirmais, tā ir evanģelizācija. 1. Korintiešiem 14. Nodaļa 23 līdz 25. Ja, tad evanģelizācija, tad, kad iet pravietiskās vārds, ļoti labi nodara evanģelizācija. Otrais, apstiprinājumam, tā kā to, ko tev Dievs ir teicis, vai tu pareizi sadzirdēji Dieva balsi, atnāk pravietis un saka, tā saka tas kungs, nebaidies, nešaubies, ej, dari, es tevi sūtu tur un tur, ja. Un tev, vau, Dievs jau man teica, ka man ir jāiet, jādara, bet man tā kā bija šaubas un man Dieva vārds apstiprināja. Trešais, grūtajos brīžos, Apostoldarbu grāmata 11. Nodaļa 27. Līdz 30. Pantam, ja, tas ir Agaps, ja, kurš atnāca un pateica, ka būs grūtības, esiet gatavi. Un vēl Kegilā, ja, Kegila, tāda pilsēta bija, kur Dāvids nonāca slēpjoties no Saula. Un tas rakstīts 1. Samuēla 23. Nodaļā no 9. Līdz 13. Pantam. 1. Samuēla 23. No 9. Līdz 13. Pantam. Ja. Tur bija tā, kad Sauls sadzirdē, ka Dāvids ir ieslēdzies Kegilā, un viņš domāja, nu tagad es Dāvidu sadzīšu, un viņš būs mans. Un viņš sadzirdēja to, kad tagad Sauls nāk virsū, un viņš palūdza efodu, ja, tas ir priestera augšējais tā kā, tā, apmetnis. Ja, un kaut kādā veidā tur Dievs runā, varbūt tur bija, tas bija Urīms un Tumīms, ja, tādi divi akmeņi. Varbūt, ka viņi iedegās kaut kā, kad Dievs runā jā vai nē. Un viņš jautāja Dievs, vai Sauls atnāks un vai mani iedzīvotāji nodos Saula rokās. Un Dievs saka, nodos. Man mukt, jā, viņš saka, mūc projām. Un tad, kad viņš tā bija jautājis, viņam bija dots vārds šajā grūtajā brīdī, kā viņam rīkoties. Un tad brīdī viņš rīkojas pēc tā, ko Dievs viņam teica, un saņēma svētību. Viņš bija paglābies un Sauls aizgāja projām sadzirdot to, kad Dāvids ir aizgājis no Kegilas. Ja? Vēl ceturtais, iecelšanai kalpošanā. Kad mēs lasām Apostoldarbu grāmatu 13. Nodaļu, ja, ļoti labi, ja pirms cilvēks tiek iecelts kalpošanā, arī, ja ir pravietis vai ir vīzijas cilvēks, kurš redz, ka viņam var pajautāt, Dievs, kā tu redzi, mēs gribam, lai viņš ir kalpošanā pēc visa, ja, un tas ir labi, ka mēs skatāmies augus, ja, bet labi, vēl ir apstiprinājums, ko Dievs saka, un te ir teikts no 1. Līdz 3. Pantam, Apostoldarbu grāmata 13. Nodaļa, Antiohijas draudzē bija pravieši, tad daudzi, un mācītāji pravietis, tas nav vienmēr mācītājs, viņš tur runāja, viņš iedeva pamācību, bet mācītāji tomēr tie, kuri runā rakstu kontekstā, izskaidro rakstus. Ja? Un te teiks tā Barnaba un Simeons, saukts Nigars, Kirēniets, Lūkijs un Manēns, kas bija uzaudzināts ar tetraru, Hērodu un Sauls, ka tie kalpoja tam kungam un gavēja. Tad ļoti svarīgi kalpošanā būt arī cilvēkiem, kuri gavēja. Kalpošana un gavēšana jābūt kopā. Un tad teiks, svētais gars sacīja. Ja, kā viņš sacīja? Nu, teiks, ar pravietisko balsi. Nošķiriet man Barnabu un Saulu darbam, kādam es viņus esmu aicinājis. Tad Dievam ir kaut kāds aicinājums, ir nodoms. Un Dievs saka,
es gribu, lai viņi ir. Tad viņi gavēja un lūdza Dievu, un tiem rokas uzlikuši tos atlaid tādā svaidī. Uzlika rokas kalpotāju un nodeva viņus Dieva žēlstībā. Ja? Un piektais – pasargāšanai. Ja? Pasargāšanai. Pirms mēs kaut ko gribam darīt, kaut ko mēs gribam tur veidot, kaut kādu varu kalpošanu lielu. Ja? Šodien pat dzirdēju par kādu mācītāju, kuram bija konkrēti, viņam bija domas par rehabilitācijas centru. Un atnāca pravietis un iedrošināja to, ka viņam jādara, ka tas, kas bija likt sirdī, ka viņam ir jāveido šī kalpošana un viņiem ļoti svētīgi šī rehabilitācijas centrs, tas Vācijā, viņiem tas centrs vienkārši ir ļoti attīstījies. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka bija apstiprinājums no Dieva. Dievs pateica, ka jā, es gribu, lai tas ir. Tāpēc, jā, mēs varam arī būt pasargāti ja? No kaut kā, ka Sātans grib mūs ievilkt kaut kādos tīklos, grib mūs novirzīt no mūsu kursa. Tāpēc tas bija arī līdzīgi, kā ir teikts, otrā ķēniņa grāmatā, 6. Nodaļā no 8. Līdz 15. Pāntam. Ja? Tur ir teikts par Elīsu. Un tur bija Aramas ķēniņš, kurš gribēja ielenkt Izraelu, un Elīs vairākas reizes sacīja par to un brīdināja, ka esiet uzmanīgi, jo te Aramas ķēniņš ir nolicis aizsardzībā savus kareivus. Un tādā veidā Izraela ķēniņš kopā ar saviem kareiviem bija paglāps vienu un otru reizi. Tātad Elīs visu iepriekš brīdināja, un tad, kad šim ķēniņam radās aizdoms, ka kāds ir ar sadarbībā ar izraeliešiem, tad kāds teica, nē, ķēniņ, ka tur ir Elīsa, tur ir pravietis, kurš var pateikt par to, ko tu savā guļam istabā runā. Ja, tad, un saprat šis te Aramas ķēniņš, ka man ir jākaro, man ir jāiet pret ko? Pret šo pravietisko balsu. Man ir jānoķer Elīsa, jo tas ir ļoti strateģiski, tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc Jezabela, kā mēs lasām par Eliju, ja, ka viņa sacēlās 19. Nodaļā, ja, ķēniņa grāmatā, viņa sacēlās pret Eliju. Kāpēc? Un viņa teica, ka es viņam gribu nocirst galvu. Tad Sātans grib apstādināt pravietisko kalpošanu. Sātans negrib, lai būtu pravietiskā balss. Viņš visādā veidā cenšas šo tēmu iebiedēt, lai cilvēki nobīzes, jo mēs esam nobijušies, tad mums ir nav deksmes lūkšanā. Mēs atturamies no tā. Mēs nezinām, kā ar to rīkoties. Un tāpēc labāk, lai ir kā ir, nekā te būs kaut kāds pravies, mēs mazums nonāksim maldos. Ja? Un uzreiz saku, tā nav pareizi pieeja. Ir dzirdēts, ka cilvēki Bībeli lasīja, viņi nonāca maldos. Ir dzirdēts, ka cilvēki lūdza Dievu un aizgāja maldos. Tad ko mums tagad nelūgt? Ko mums tagad Bībeli nelasīt? Vai vienkārši jāpasaka, ka mums vajag mācīt, mums vajag paskaidrot? Jo, ja ir oriģināls, tad vienmēr uz labu oriģinālu tiek taisīta laba kopija. Un šo kopiju var atpazīt tikai tas, kurš ir speciālistā. Arī Džona Bivera grāmatā ir tāds piemērs, ka kāds veikals bija atmaskots. Viņi pārdeva ilgu laiku dārglietas un dārgakmeņus. Un tur viens juvelieris atpazina to, sakot, jums nav īsti tas, kas jums te tiek tirgots, tie akmeņi, tie nav rubīni. Un kā viņš to varēja zināt? Pirmkārt, viņam bija palielināmais stikls, tā lupa saucamā, viņš varēja pielikt, viņš redzēja tātad pirmkārt to krāsu īsto un vēl tā šķautnes, viņš varēja tā noteikt. Viņš bija liels speciālists, viņam vajadzēja to pietot, vajadzēja ļoti, ļoti skrupulozi redzēt un zināt, tāpēc, ka viņš zināja, kāds ir oriģināls. Tāpēc, ja mēs zinām oriģināli, ja mēs esam savienība ar to kungu, ar pravietisko garu, svēto garu un ar pravietisko grāmatu, ja mums ir labi izstrādāta imunitāte, tad mēs uzreiz jutīsim, ka šis cilvēks nerunā Dieva garā. Tad man svaidījums māca visas lietas. Un, zini, ir teikts par to, ka nāks antikrists. Ja? Un te ir teikts otrajā nodaļā 1. Jāņa. Bērniņ ir pēdējā stunda. Un kā jau jūs esat dzirdējuši, ka
nāk antikristā, jau tagad daudzi antikristi ir cēlušies. No tā mēs noprotam, ka ir pēdējā stunda, no mums viņi ir izgājuši, bet viņi nav bijuši mūsējo, jo ja tie būtu bijuši mūsējo, tie būtu pie mums palikuši, bet viņi nav pie mums palikuši, lai atklātos, ka viņi nav visi mūsējie. Jums ir svaidījums no svētā, un jūs zināt visu. Es esmu jums rakstījis ne tāpēc, ka jūs nezināt patiesību. Redz, viņi zināja Dievu vārdu, viņi zināja patiesību. Jūs to zināt, un ka meli nekad nav no patiesības. Ja nav tā, ka Dievs caur šito cilvēku, ja viņš ir pravietis, ja, ka viņš tagad patiesību teiks, un citreiz viņš teiks melus. Nu, tā nevar būt, nevar no viena strauda gan salts, gan rūgts ūdens tecēt. Ja, ja tas ir Dieva kāsts, tad caur viņu ies tīri pravietu. Un tāpēc te teiks tā, tālāk, 27. Pantā. Arī jūs svaidījumu saņēmāt no viņu, un tas paliek jūsos. Tad tas svaidījums, ko Dievs mums ir devis, lai mēs varētu aiziet līdz galam, un Dievs saka, es esmu devis šo svaidījumu, lai tu varētu atpazīt lietas. Tāpēc, ka svaidījums māca, jo redz, kā te ir tālāk ir teikts. Un tas paliek jūsos, un jums nevajag, ka kāds jūs mācītu, bet kā viņa svaidījums mācīja jums visas lietas un ir patiesīgs un nav meli, un kā viņš jūs ir mācījis, tā palieciet viņā. Un tagad, bērniņi, palieciet viņā, lai kad viņš parādīsies, mums būtu droši prāts, un mēs viņam atnākot nepaliktu kaunā. Jūs jau zināt, ka viņš ir taisns, un tad jūs saprotat, ka katrs, kas dara taisnību, ir no viņa piedzimis. Tātad uzreiz te ir teikts arī par to, ka mēs varam atpazīt cilvēkus, kuri nav īsti pravieši, viņu dzīvi par to neliecina. Viņi var būt publiski, viņi var runāt kaut kādas lietas, bet mums nevajag tagad aizvērt savus acis, jo mums jāzina augli. Un tas augus parasti ir svētdzīve. Tas augus vienmēr ir pakļautība, vai ir viņam mācītais no kādas draudzes, ģimene. Kādas attiecības ģimenē, vispār, kas viņam notiek personīgajā dzīvē. Tāpēc nevajag, arī to es saku arī par mācītājiem, nevajag aizvērt acis. Ja? Nevajag tikai skatīties to, kas notiek uz skatuves. Ja? Bet jāredz ir tas arī, kas notiek aiz. To es arī cenšos darīt, kad mums ir liecības. Kad mēs rakstam, es noteikti uzzinu no kādas draudzes. Kā šim cilvēkam vispār ir kāda. Kāds stāvoklis draudzē vai viskārtībā, viņš nav tur izslēgts vai vispār kaut kāds dumpinieks un tā. Un tas pats arī šodien, ka mēs aicinām kādu no kalpotājiem. Man arī ļoti svarīgi, ja, ka es zinu, ka šis mācītājs vai šis sludinātājs, ja, pazīsti viņu, mums ir attiecības un es redzu, ka viņa dzīves augus, tā kā slavu Dievam par to. Tāpēc mēs noteikti nevaram acis ciet un Bībelē teiks, neaizveriet, visu pārbaudēt, pie laba turaties. Ja? Tad visu pārbaudiet. Un tas ir tas, ka mēs pārbaudām un pie labā turamies. Ja? Mēs atmetam nesvarīgo un mēs gribam, lai būtu viss īsts, jo tas nesīs piedauzību, tas nesīs pievilšanu. Tāpēc Sātans visur cenšas ielīst, kas varēs novest draudzi no patiesības ceļa. Viņš vēlas apstādināt Dieva gara kustību. Un viņš noteikti arī kaut kur ir sasniedzis to un ir pievils. Bet pēdējo laiku zīme, un tā ir tā 24. nodaļā Mateja evaņģēlijas. Ja? Un ja es atbildēju tiem un sacīju, pielūkojiet, ka neviens jūs nepieviļ. Jo tad daudzi nāks manā vārdā un sacīs, es tas esmu, es esmu Kristus, un tie pievils daudzus, tad es esmu Kristus, nozīmē, es esmu svaidītais, esmu svaidīts, baigi svaidītais, tur man notiek zīmes un brīnumi. Un tālāk ir teikts 11. pantā, un daudz viltus pravieši celsies, un tie daudzus pievils. Var iedomāties? Pievils, tātad tie cilvēki bija patiesībā, bet viņus pievīli, viņus noveda prom. Un te teiks 12. panta, un tāpēc, ka netaisnība ies vairumā, mīlestība daudzos izdzisīs. Kas būs tā netaisnība? Kā, reku pravietis, reku tur kaut kāds baigi svaidīties, bet tādas lietas te sarunāja. Un nekas tur nepiepildēs, pēc tam uzzinām viņa personīgā dzīve, ka viņš tur nedzīvo pavisam pēc Dieva vārda. Ja?
Un tā ir tā netaisnība, ja svairamo milstība daudzos izdzīs. Un tieši arī viena no netaisnības formām būs, ka būs daudz viltus praviešu. Tāpēc arī tālāk ir teiks 24. Pantā, jo uzstāsies viltus kristi un viltus praviešu un darīs lielas zīmes un brīnumus. Un zīdaiņi būs uzķerti. Zīdaiņi, kuriem nav svarīga vārds un nav svarīgi, ko mācītājs saka, jo Dievs ir iecēls mācītājs, viņi ir brieduši, viņi ir kā sargi, viņi ir ar Dievu, viņiem ir ielikt atbildība, un tāpēc ļoti svarīgi būt sadraudzība ar mācītājiem. Mācītājs saka, neiet, mācītājs saka, neklausiet, mācītājs saka, izdzēsiet to ārā, kas jums tur bija sapravietos. Nu, nevajag, tas nav. Man ir dot zināt, ja tā kā ļoti labi, ja mēs ieklausamies, protams, tā ir tava atbildība, protams, ja viņš ir brīdinājis, ja viņš ir teicis, ja, bet tik un tā cilvēks iet, nu, tad, kā saka, asins uz tavu pašu galvas paliek, ja, bet esmu pateicis, es esmu izdarījis, kas man bija jāizdara, ja, tāpēc te ir teiks, ka darīs lielas zīmes. Tad vienkārši mēs meklējam zīmes, kur te viņas ir, bet te būs lielas zīmes, tas būs īpaši pirms Kristus atnākšanas, ja. Ja, un te teiks, darīs lielas zīmes un brīnums, lai pieviltu, ja iespējams, arī izredzētos. Tā kā nav, viņš centīsies un izredzēts, visi jau Dievs šo cilvēku vada. Un kas notiek, tā kā 7. Nodaļā Mateja evaņģēlijā te teiks, pasties, 22. Pantā un 23. Daudzi uz mani sacīs tajā dienā. Kungs, kungs, vai mēs tavā vārdā neesam nākušās lietas sludinājuši, tad pravietojuši nākamās lietas, mēs esam pasludinājuši, ja? Vai mēs tavā vārdā neesam vēlnus izzinuši, vai mēs tavā vārdā neesam daudz brīnumu darījuši, un tad es tiem apliecināšu, es jūs nekad neesmu pazinis, ejta nost no manis jūs ļaunā darītāji. Ja? Tagad paskatīsimies tad Jeremijas tieši par to, ko Dievs brīdināja caur Jeremiju, un ļoti diezgan daudz te ir teikts. Skaties, Jeremijas 5. Nodaļa 30-31. Pāns. Briesmīgas un negantas lietas notiek šai zemē. Pravieši sludina melus, un priesteri iet ar tiem roku rokā. Kaut kā viņiem tas ir izdevīgi, ka viņiem ir tādi, jo noteikti cilvēks piesaista viņi. Viņi kaut ko tur baigi sarunātiem cilvēkiem, vo, šeit mēs iesim, šeit mēs būsim. Un tas ir priesteriem izdevīgi, ļoti daudz ir cilvēki, un noteikti arī kaut kāda ienākuma mums no tā ir. Tāpēc te ir teikts tā, un manai tautai tas patīk, bet ko tad jūs darīsiet, kad viss ies uz beigām? Ko nozīmē uz beigām? Agri vai vēlu, ja tas nav celts uz patiesības, tas viss sabruks. Un kas būs? Būs vilšanās. O tas ir tas briesmīgais. Nekādus praviešus. Viss man ir Bībele, ir Dievs, un es vispār negribu kaut kur iet. Viss negribu nevienu dzirdēt. Es pa gabalu mūku. Tāpēc tiem cilvēkiem bieži ir tendence, kuri ļoti bija aizrāvušies ar to. Pēc tam viņi ļoti no tā atraujās. Ja? Un tas arī kaut kāds ir galējības. Ja? Un vēl ir teikts Jeremijas 23. Nodaļa. 21. 22. Pāns. Šos praviešus es neesmu sūtījis, un tomēr viņiem lieta steidzīga. Es neesmu viņiem uzlicis nekādus pienākus, un tomēr tie sludina. Tātad tev var redzēt, ka pravieši, viņi diezgan ir iniciatīvi cilvēki. Viņi steidzās, viņi pulcina. Esmu uz īsu laiku pie jums atbraucis. Vai tu varētu savākt tur mājās? Tur mēs lūksim. Tur notiksies katram tur pravietoši, saņemsiet vārdu no Dievu. Īpaši arī atnāk uz vajadzību, kādam ir kaut kāda ļoti problēma, ja? Viņam tur pasaka, tur zina problēma. Man arī, starp citu, ir bijuši brīži, ka man cilvēks saka, klausies, it kā pravietis. Kāda jums tur tā problēma? Es saku, klausies, tev neko neteikšu. Kā tur problēma? Par ko tur ir? Un tas ir tas, ka ja cilvēks ir no Dievu, viņš ir savienots ar Dievu, tā kā es arī, ka braucu kaut kur kalpot, es negribu dzirdēt, kāda mācītājiem tur ir problēma, lai tagad es pēc pasūtījuma sludinātu, viņš man pasūtu, vai tu man varētu šodien tur parunāt, lai draudze ciena mācītāja, par mācītāju cieņu tēmu pateikt. Ja? Zini, kad es braucu, es vienkārši man vienu tādu antēnu Dievs, kā tagad biju uz Angliju, jau vairāk kā 10 dienas pirms es saņemu tēmu, kas man jāsludina svētdien, pēc tam es lūdzu pa citām draudzēm. Man Dievs iedod, par ko man jārunā. Man Dievs iedod vārdu. Un tad, kad es runāju, es vienkārši visiem var acīs skatīties.
Es neesmu te pasūtītais sludinātājs, bet es esmu sūtītais no svētā gara. Un tas ir pavisam divas dažādas lietas. Nekļūstiet par cilvēku kalpiem. Tas, nu, saprot, ir kaut kādi gadījumi, ka mēs varam braukt un sludināt, ir kaut kāda tēma, ir mācība jāpasniedz. Tas nav sliktis, un nesaku par to, ka, bet redz, bet svētīgi ir, kad mēs saņemam no tā kunga. Ja? Un tāpēc te ir teikts, es neesmu viņiem uzlicis nekādas pienākums, un tomēr tie sludina. Ja? Tātad nav, viņiem bija teikt, nav bijis teikts, ka viņiem tas jādara, bet viņi paši sludina. Ļoti iniciatīvi. Ja tie būtu stāvējuši manu padomu lokā, tad tie būtu sludinājuši manai tautai manus vārdus un to atgriezuši no tās ļaunajiem ceļiem un tās ļaunajiem darbiem. Tad, ja viņi būtu padomi, būtu sadraudzīgi un klausītos Dievs, ko tu gribi teikt, noteikti būtu viss labi. Un tālāk skaties 25.32. Pāns. Es it labi dzirdēju, ko saka pravieši, kas manā vārdā sludina melus. Tie saka, es redzēju sapni. Un te teiks tālāk, cik ilgi tas vēl būs šo praviešu sirdīs, kas sludina melus un sludina savas sirds maldus. Un kam ir nolūks ar saviem sapņiem, ko tie citam stāsta, manu vārdu manā tautā nogremdēt aizmirstībā. Redz, nogremdējās autoritāte. Dievu vārdu autoritāte tiek nogremdēta. Neklausīsim vairs. Esam apdedzinājušies, kā mēs sakam. Mēs apdedzinājamies jau te ar vieniem praviešiem. Nevajag visi, brauciet prom, nevajag, negribam dzirdēt. Apdzesējam, ja sāk kāds tā kā pravietiskajā dāvanā virzīties, visi nevajag. Mums ir rūgta pieredze, kā saka. Ja? Bet kāpēc tas viss bija? Tāpēc, ka iespējams nebija apmācīt, nebija gatavot. Un no trūkuma zināšanu arī mana tauta iet bojā. Un tāpēc te teiks tālāk tā, tāpat kā viņu tēvi paguva aizmirst manu vārdu aiz bāla vārda. Pravietis, kam patiesi bija sapnas, lai to kā sapni tieši arī pastāst. Un kam atklājies mans vārds, tas lai to pasunum pēc patiesības. Kas kopējs salmiem ar graudiem, tā saka tas kungs. Vai mans vārds nav kā uguns? Saka tas kungs, un kā veseris, kas sagrau klintis, tādēļ redzēs celšos, saka tas kungs, pret tiem praviešiem, kas manus vārdus nozog cits citam, tad kopē pravietojums. Ja, saklausās, kā pravieši runā, intonāciju, visu tā kā nokupē, visu tādā stilā, lai tas ir nu, perfekti, tā kā pravieši runā. Saproti? Un apmēram tās pašas frāzes, ja? Tad cilvēks ieslēdz savu prātu, savu fantāziju, savu atmiņu, kā tur tas tur pravietoja, un kaut kā ļoti līdzīgi sāk pravietot. Un te ir teikts tālāk tā, jā, redzi, es celšos pret tiem praviešiem, saka tas kungs, kas izmanto savu mēli ļaunā nolūkā, kaut arī sludinot tā kunga vārdu. Redzes celšos pret tiem praviešiem, kas sludina melu sapņus. Tā saka tas kungs. Tos atstāst un maldina manu tautu ar saviem meliem un savu māžošanos. Es tos neesmu sūtījis un neesmu tiem nekā pavēlējis. Tie neatnes šai tautai nekā laba. Tā saka tas kungs. Tālāk Jeremijas 28. Nodaļā, no 7. Līdz 9. Pantam. Ja, tātad tiekam līdz, te ļoti par to ir teikts, ļoti, jo redzi, ir tas atnesis ļoti lielu ļaunumu Izraela tautai, jo cilvēkiem gribas labu dzirdēt. Bet nevienmēr tas, ko Dievs sauc par labu, cilvēkiem būs patīkams. Ja? Tāpēc Dievs grib atnest veselību, bet varbūt tas būs ar kaut kādu operāciju. Cilvēki, nē, mums tāda ārsts nav patīka. Mums patīk ārsts, kur saka, jums ir viss kārtībā, paņemiet zaļo, to vietiņu, kur jums tur kunkulīts parādījies, pasmērēt un gan jau pāries, bet īstenībā tur sācies ar vēzis. Viņš jāgriež ātri ārā. Nē, mums tādi griezēji nepatīk, mums patīk tādi maigie, kuri pati saka, nu tur mazdietiņ paglaudiet, viņi mums arī paglaudīja un visi kā, viņi paglaudīja tādi. Paglaudīja, pausīm paglaudīja. Un tāpēc te ir teikts, skaties 28. nodaļā, 7. 9. pantā tā. Bet uzklausiet arī šādus vārdus, ko es tev un visas tautas priekšā teikšu skaļā balsī. Pravieši, kas bija priekš manis un priekš tevis jau senos laikos, tie sludināja daudzām zemēm un lielām valstīm par karu, par postu un mēri. Bet pravieti, kas sludina mieru un apsola kādu laimīgu notikumu, to atzīst par patiesu pravietu, ko tas kungs sūtīs.
Tikai tad, kad viņa pravietojums piepildās, kad ir viss labi, kad viss brīnišķīgi, ja, un tas tā kā tiek uzklausīts. Bet redzi, bet ja tas piepildās. Un tālāk ir teikts 29. Nodaļā no 8. Līdz 9. Pantam. Jo tā saka tas kungs Izraela Dievs, lai jūs nemaldina jūsu pravieši, tad jūsu pravieši. Tā kā Ahabam atnāca arī Jošafats, ja, un Ahabam bija viņu pravieši, un to praviešu mutē nebija patiesīs, tāpēc, ka viņiem nonāca melu gars. Un es tā jautu, kā var būt melu gars praviešos, bet tur bija Ahaba pravieši. Tie bija tie, kas barojās no Ahaba gala, tie bija algotie. Un viņi runāja, protams, kā saka, kas maksā, tas arī mūziku pasūta. Un tad Jošafats saka, vai ir kāds vēl pravies, bet tur bija Miha, kurš vienmēr runāja patiesību. Un tad, kad atnāca Miha, un tad jautā Ahabs, nu, Miha, saki, vai mums iet uz Rāmotu Gileādā, iekarot viņu, vai mēs iekarosim? Viņš saka, ejiet, iekarosiet. Un viņš saka, es tev tikreiz tā kunga vārdā saki tikai patiesību. Saprot, viņš zināja, kā Miha pravieto, viņš zināja, ka tam jābūt spēkā. Tas, viņš tā, jo viņš Jošafats teica, ka viņš nekad man labu neko nesaka, bet viņš jau bija iepriekš teicis, viņš redzēja, ka tas noteikti piepildījies. Bet viņam tas nepatika. Viņam bija sirds apcietināta ar grēku. Un tad redzam, ka Miha saka, ja tā kunga vārda, tad es saku jums, es redzēju, ka visi ir izsēti, un es dzirdēju balsu, ka nav vairs Izraēlam ķēniņa. O, tu dzirdēji? Es viņš tev teicu, ka nekā laba nav. Ejiet, apcietiniet viņu. Un ja es atgriežos mierā, tad arī redzēsim, tad arī viņam parādīsim vainu. Ja? Tāpēc te teiks tā, lai jūs nemaldina jūsu pravieši, kas jūsu vidū dzīvo, nedz arī jūsu zilnieki neticiet arī saviem sapņiem, ko jūs redzat, jo tie ir meli, ko viņi jums sludina manā vārdā. Es viņus neesmu sūtījis. Tā saka tas kungs. Redzi? Un vēl 5. Mozes grāmatā, 13. Nodaļā. Visu, ko es jums pavēlu, jums būs turēt un darīt. Neko tev nebūs pie tā pielikt un neko no tā atņemt. Kad tavā vidū celtos pravietis vai sapņotājs, kas tev ļautu redzēt zīmes un brīnumus. Ja? Tātad nevajag uzķerties uz to, kādas viņam tur liecības, kāds ar viņu dziedina Dievs. Tas ir Dieva trauks, ar viņu Dievs darbojas, tas ir Dieva kanāls. Neuzķerieties. Un te ir teiks tā, brīnumus, uz kuru viņš aizrādīs tiešām piepildītos, un viņš sāktu tevi skubināt, iesim un sekosim svešiem dieviem, ko tu nepazīsti, un tiem kalposim. Tad tev nebūs klausīt šā praviešu vārdiem, nedz arī sapņotāju sapņiem, jo tas kungs, jūsu dievs, jūs pārbauda, lai zinātu, vai jūs esat tie, kas to kungu savu dievu mīlat ar visu savu sirdi un ar visu savu dvēseli, sekojiet tam kungam savam dievam, bīstīties viņu un turiet viņa baudu, klausiet viņa balsi, kalpojiet viņam un pieķerieties viņam, bet šis pravietis vai šis sapņotājs, sapņu sapņotājs, lai tiek nonāvēts. Tik stingri. Ja? Tātad uzreiz varam redzēt, ka Dievs saka ļoti stingru vārdu pret to, ka ja pravietojums nav pēc Dieva vārda. Tātad te ir, kāpēc tas viss notiek? Kāpēc tas paceļās? Kāpēc tad Dievs pieļauj to? Lai pārbaudi, vai tev ir mīlestība uz Dievu vārdu? Tātad, cik augstu tu turi Dievu vārdu un cik labi tu šo vārdu zini? Ja? Tāpēc noteikti stiprini savu garīgo imunitāti ar to, ka tu daudz lasi rakstus. Un tad tu būsi pasargās, tev būs imunitāte pret vīrusiem, kuri centīsies iezakties un iesēties tavā sirdī. Un otra lieta ļoti svarīga, lai tu ļoti uzmanīgi esi tādā paklausībā. Tu uzmanīgi dzīvo lēnprātībā un vienmēr centies būt konsultācijā ar garīgi briedušiem kalpotājiem, sludinātājiem, kuri var tev palīdzēt šajā ziņā. Un noteikti neskraidi pakaļ praviešiem, lai pravieši pakaļ tev skraida un tad vēl paskaties, vai tev vajag uzklausīt. Cik man bijuši zīmītes nāca, cik kaut kādi zvani ir bijuši, vienkārši domāju, nu, cilvēks te pasaks man vienkārši stāst, jo es redzēju, ka pirmkārt tā cilvēka dzīve, ja, dzer tur pīpē un mānu un apmelo cilvēks, ja, un visā citas lietas dara.
Un viņš man te kaut ko grib stāstīt par kaut kādām lietām. Ja? Tāpēc esam tādi brieduši, līdzsvaroti, ja? Neuzķeraties uz to, ka tā saka tas kungs, ja? Tas ir nevajag uzreiz, ka tas ir tiešām tas kungs. Un atcerieties to, ka tādi cilvēki bībalētēs, viņi nekalpo tam kungam, bet viņi kalpo savam vēderam. Ja? Viņi grib iegūt cilvēku savā pusē, viņi grib iegūt sekotājus, viņi grib tos pūļus, viņi grib tos parādīt kaut kāds video un grib arī iegūt kaut kādu finansiālu labu, un tas ir parasti tā. Tāpēc tie pravieti, viņi nav spēkā, viņi nav pēc Dieva vārda, viņi ir tādi maldīgi, tādi ļoti šaubīgi, tādi ļoti neskaidri, neskaidri, par kaut ko tur runāts, kaut kāda mistika, ja, es kaut kādu vīziju redzēju, ja, jo pie pravietojumiem var arī ieskaitīt vīzijas. Pie pravietojumiem arī var ieskaitīt runāšanu mēlēs un tulkošanu, jo tur arī ir vārds no Dieva. Ja. Bet tev tādā, kad Dievs ir devis vienkārši valodu vai devis kaut kādu vīziju, un tās vīzijas ir ļoti kaut kāds tāds mistisks. Ja, cilvēks, kas laiku, un viņš visu laiku redz vīzijas, visu laiku redz vīzijas. Es arī esmu bijis ar tādu, arī tādu sievieti vienmēr nāca uz lūkšanas grupu, kad jau ilgus gadus atpakaļ, kur draudz es gāju, un viņu vienmēr, tu lūdzi tur par to, un vienmēr bija vīzijas, vienmēr, līdz vienkārši es sapratu, ka pēc tam jau nepārāk viņai vispār tur ticēja, tāpēc, ka tur bija kaut kas tāds nesaprotams un arī netrāpīja, ja? Tāpēc, lai kungs palīdz, lai mēs šajā ziņā vienmēr esam sadraudzībā ar kungu Jēzu, jautājumu par šīm lietām, lasam Dievu vārdu un vienmēr es saku, tas, kas bija pateikts, tas jau ir teikts Dievu vārdā. Ja, tāpēc, lai neceļam pravieti augstāk par Dievu vārdu, nekad nevajag skriet pakaļ pravieti, nekad nevajag kaut kādas lietas ļoti akcentēt, kuras jau Bībelē ir vienkārši jāpiepild. Tas ir tev pateikts un nevienu vienu reizi. Ja, tā kā, lai Dievs palīdz un lai Dievs jūs sarga. Kā būt, ko darīt mūsu draudzē ir praviete, bet viņa ne visu Dievu vārdu atzīst. Man ir radusies neusticība pret viņu, kā arī sāku domāt, vai tā draudze, kur esmu, ir īsta. Viņai ir liela teikšana draudzē. Nu, varbūt tā ir Jezabele. Es tā kā saku uzreiz tā kā cērtu, ja? Jo ja cilvēks nepieņem visu Dievu vārdu, netur par autoritāti Dievu vārdu, tad tur jau ir kaut kādi maldi, tur ir kaut kādi meli, tur ir kaut kas, kaut kāds pat grēks. Parasti cilvēki, kuri nomaldās, viņiem kaut kādi jocīgas mācības parādās. Es parasti saku, ka tur kaut kas cilvēkam nav kārtībā ar viņa garu, ar viņa iekšējā cilvēku. Un tur arī pienāk maldi, tur arī maldu gars sāk to cilvēku lietot. Un jautājums ir, kāpēc mācītājs, kā teikts, otrajā nodaļā atklās grāmatā, sākot no 18. Panta un 20. Pantā, ja teiks, man ir pret tevi tas, ka tu pieļauj sievietei, kuras Jezabelē, kuras sauc sevi par pravieti, pievilt manus kalpus. Ja? Tātad te ir jautājums. Ja? Es nekādā ziņā negribu jūs nošaubīt vai jūs pareizi draudzē, bet kāpēc sargi guļ un arī tur ir teiks praviešos, kad mani gani, ja, tad ir kā suņi, kuri nemāk riet. Ziniet, ganiem ir suņi, un parasti, ka vilks nāk, tie suņi uzreiz sāk riet. Un mēs esam tie, redzot to, ka nāk vilki klāt, mums ir jāmāk riet. Mums, protams, negribas riet. Ziniet, tas nepatīk, brīdināt, konflikti rodās. Ja, mēs tā kā, o, tur garīgie kaut kādi garīgās lietas, o, mēs esam garīga draudze, nepavisam, nē. Garīga draudze ir tā, kura turas pie Dieva vārda, tā ir garīga draudze, un kura stāv par to vārdu. Un ja kaut kas ir ne tā, kā vajag, tā kā, zini, ja cilvēkam ir laba imunitāte, ko nozīmē laba draudze vai laba imunitāte, tā ir tā, kura spēj vīrusus atspēkot, saproti? Un kurā ir spēks un enerģija darīt labu. Darīt to, ko tas kungs ir pateicis. Ja? Tāpēc uzreiz saku, ļoti turaties tālāk no tādiem cilvēkiem, kuriem Bībele nav visa autoritāte. Ja? Tad viņi kaut ko saka, es pieņemu, kaut ko nepieņemu.
tas svētais gars nevar būt, kurš viņu tā māca. Tad jau viņa nav svētā gara mācība, jo svētā gars nekad tā nemācīs. Tas nozīmē, viņa jau ir ielaidusi sevi viltus garu, pievilšanas garu. Un tas augs, ja, jo ja sātans ir kaut kur jau viņu noķēris, kaut kādās jau daļās, un izdzēs no viņa sirds jau kaut kādas grāmatas no Bībeles, es domāju, ka pienāks tas laiks, ka viņi teiks, da vispār Bībele, tas tā apmēram, tas nav vispār pa īstam, tur tik 1500 gadus rakstījās, tur jau laikam nevis tā kā vajag tur rakstīt, kā te kaut kur Amerikā, ja, nodega liela draudze, baznīca, ja, tāda koka, varat redzēt to video, un iepriekš tur parādīts, ko tas mācītājs mācīja, ja, par to, ka jā, tur ir daudz kļūdas, un visu, ko tur sāk runāt, un vēl citas visādas lietas sāk mācīt, nu, un tā arī viss atnāca, ja. Tāpēc pievilšana nenotiek uzreiz tā baiga krasi, arī Ieva nebija pievilta, Jā, Dievs, jā, bet viņš kaut ko nepateica. Nē, nepavisam tā. Apšaubīja, sātans apšauba Dievu vārdu. To uz tā arī uzķērās Ieva. Un krita. Ja? Tāpēc vienmēr ir apšaubāms, ja ir apšaubāms Dievu vārds, tad tur ir čūska, tur ir pievilšana. Tā kā antra vēlu jums būt modrai, tā kā tu rakstīts 18. pantā 2. Atklāsmes grāmatā nodaļā tur teiks, kad es redzu Jēzus, kuram acis kā uguns degošs, ja, tad viņš ieraudzīja Jānis, viņa acis Jēzus, ka viņas ir ugunīgas, ja, tāpēc esiet ar redzīgajām acīm, redziet cauri tām visām lietām un redziet, uz kuriem tas viss novedīs. Un ja varat, tad runājat ar mācītāju, ar padomi draudzes un sakiet, ka tas nav pareizi un tam tā nav jābūt un lai tas viss tādā mierā saskaņā ir, jo jūs gribat, lai arī pārējie netiktu pievilt. Un ja tas cilvēks, kurš ir it kā pravietis, un ja viņš būs pamācīts, un ja viņš to pieņems kā, nu, var mācīties, nezināja, ka viņam ir tāda, ka viņš pa pusē kaut ko tur pieņem, ja? Tad ja viņš būs, sāks viņu mācīt, ja viņš sāks tur zobus rādīt, nu, tas skaidrs, tas ir vilks aitas ādā, ja? Tā kā esat gudra, lai Dievs jums palīdz.